Trīs topošās koalīcijas partneri – Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie – sākuši darbu pie nākamās valdības deklarācijas un soli jau gana drīz to pabeigt. Tikmēr ministru prezidenta amata kandidāte Evika Siliņa šodien tiksies ar pašvaldību vadītājiem. Tikšanās laikā viņi iepazīstinās vietvaru pārstāvjus ar savu redzējumu par aktualitātēm, kas skar pašvaldības. Šajā rītā Latvijas pašvaldības savienības vadītāja Ginta Kamiņska esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! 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 Jā, Evika Siliņa šodien ir aicināta prezentēt savas kā iespējamās ministru prezidenta amata kandidātes darba prioritātes. Ko pašvaldības un pašvaldību vadītāji tad tā koncentrētā un konkrētā veidā pavisam noteikti vēl šodien arī sadzirdēt? Jā, pirmkārt, man jāsaka, tā ir pirmā reize, kad ministru prezidenta kandidātes tiekās ar visiem pašvaldību vadītājiem. Parasti tā ir vai nu tikai daži cilvēki, vai nu tā ir valde, šoreiz ir aicināta visu pašvaldību vadītāji. Un te ir vairāk faktiski paust viedokli, uzdot jautājumus, saprast redzējumu, kā tad strādāsim tālāk. Jo arī Evika Siliņa uzreiz atsaucās uz šo aicinājumu, un manuprāt, tas bija pozitīvi. Protams, jautājums viens no svarīgākajiem, daudz svarīgi jautājumi, bet tā ir izglītība. Kā jūs ziniet, cik daudz skolas jau šobrīd vairāk kā 400 skolas ir slēgts pēdējo 23 gadu laikā. Kā tad būtu tālāk? Kā būtu šim tīklam? Un ar premjeru Kariņu mums bija vienošanās, kad nekvalitatīvs ziņojums uz valdību neies. Un šajā gadījumā arī noteikti ir jārunā par to, ja skolas tiek slēgtas, kā nokļūt uz skolu, kādi ceļi, kāda infrastruktūra vai internāti pietiek, vai iekļaujošā izglītība ir ņemta vērā, kas ir profesionālo izglītību. Tie visi jautājumi noteikti, pie kā būs jāstrādā, un noteikti šeit redzējums, kā premjera kandidātei būs svarīgs. Jā, tas ir plaši jautājums, ne tikai vienas ministrijas pārziņā, pilnīgi noteikti. Vakar pamazām sāk arī iezīmēties iespējamais atbildības jomu dalījums pa partijām. Pagaidām gan absolūti nav nekādas informācijas par to, kurai partijai varētu tikt vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrija. Jūsuprāt, un jūsu skatījumā, vai ir būtiski tieši kurš politiskais spēks, kura pārziņā nonāk šī ministrija? Ideoloģisku apsvērumu, pieredzes dēļ? Tā mana pieredze rāda to, ka ministram ir jābūt tam, kurš orientējās pašvaldību darbā. Ja tas ir ministrs, kurš ir faktiski kā pašvaldība pārstāvis ministru kabinetā, protams, ar savu skatījumu un tas, kas spēja aiznest šo domu līdz ministriem un attiecīgi pēc tam lēmumu pieņemt, tad tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Jo ne tikai pašvaldību jautājumi, ne tikai vidas jautājumi, tie ir ar finanšu jautājumi, kur faktiski manā uztverē pašvaldību ministram būtu jāsēž klāt. Mēs zinām, kaut vai kredīti šobrīd, kredīta apkalpošana, papildus prasa, šogad varētu prasīt ap 30 miljoni. Tas ir pašvaldību budžetos papildus izdevumi. Vai no jūsu sacītā varam secināt, ka jūs cerat uz cilvēku, kuram ir tāda pamatīga pieredze tieši pašvaldību darbā? Kurš saprot, orientējās, jā. Un jūs minējāt 30 miljoni šī kredīta procenta ietekme varētu būt uz pašvaldību budžetiem. Šobrīd kādus risinājumus šai dramatiskajai situācijai redz arī pašvaldības savienība? Ko tad akcentēsiet sarunās šodien arī ar Eviku Siliņu un, protams, arī ar potenciālo pēc tam jau amatā iespējams esošo ministru? Jautājums ir tas, ka arī tā nav nevienam slēpjama informācija, ka pēdējos gados ir samazināts iedzīvotāju ienākumu nodoklis. Līdz ar to pašvaldību budžetos gandrīz pusmiljārds nav šie ieņēmumi. Un mēs redzam, ka pašvaldībām savu līdzekļu sāk jau trūkt. Tai skaitā, lai attīstītos, ir jāņem aizņēmumi, saistība apjoms pieaug. Tas, kas ir jādara gan izglītībā, gan infrastruktūras uzlabošanā, gan minimālās algas pieaugumā, gan tai skaitā pedagoga atalgojumā. Tie visi ir papildus izdevumi. Manis minētie jau kaut vai 30 miljoni, kas ir šogad vajadzīgi tikai uz kredīta apkalpošanu. Ir kāds indikācijas, ka politiķi varētu mainīt šo iedzīvotāju ienākumu nodokļu daļu, kas nonāk pašvaldībās? Manuprāt, ja tas netiek darīts valsts attīstībai, tas noteikti nāk tikai un vienīgi par sliktu. Jo šobrīd tas pamats, lai pirmkārt jau iedzīvotāji, kas dzīvo dažādās Latvijas vietās, dažādos reģionos, viņiem ir jāsaņem tā palīdzība vai tas atbalsts, kāds ir nepieciešams. Un ne tikai iedzīvotājiem. Tas ir arī uzņēmēja darbības vidas nodrošināšanai. Faktiski tas viss laukums, kas notiek arī Latvijā. Runājot par dramatiskām situācijām, patiešām dramatiska finanšu situācija Rēzekne. Daudz runājam šobrīd par to Rēzekne arī lēmusi. Pēc finanšu stabilizācijas plānu vērsties 6 miljoni eiro ir nepieciešami.
Vai šobrīd nu, tā arī publiski pieejamā informācija? Arī, piemēram, tas, ko mēs dzirdējām, ka ir plānots samazināt status sociālajiem dienestam un tam līdzīgi, lai taupītu naudu. Tas liecina par labu pārvaldību Rēzeknē jūsu vērtējumā. Attiecībā uz labu pārvaldību droši vien valsts kontrole pateiks arī savu viedokli. Bet mēs redzam tas, ka Latgales reģionā, kur ir mazāk ieņēmumi, tāpatās jau pašvaldībām arī šie ieņēmumi ir daudz mazāki. Šī gadījumā, ja, piemēram, minimāla alga ceļās, neapliekamais minimums pieaug, līdz ar to pašvaldību ieņēmumi šajos reģionos, kur ir mazākas algas, nu, ir mazāki. Un pašiem savu līdzekļu pietrūkst, lai nodrošinātu faktiski tos uzdevumus, kas ir jāizdara. Ilgstoši tā nevar būt, kā es teicu sākumā, šeit ir vajadzīgs noteikti atgriezties pie stabila finansējuma pašvaldībām ilgtermiņā. Jā, nu spā kompleksa būvniecība uz šī visa fona noteikti arī ir. Jā, varbūt to nevajag runāt par spā, bet tas pārējais varbūt ir kāda izņēmuma, bet tas mēs redzam, kāda saistība apjoms pieaug kopumā pašvaldībām, un tas nav normāli, ja tuvojās 20%. Tas nozīmē, ka mums ir varētu būt pat apdraudēta iespēja realizēt arī Eiropas projektus. Ļoti satraucoša situācija ir Daugavpils slimnīcu. Vai plānojat kā pašvaldību pārstāvi arī pievērst premjera amata kandidātas uzmanību šim jautājumam? Jā, nu, diemžēl Daugavpils nav mūsu biedrs. Diemžēl, bet, protams, slimnīcu tīkls ir tas, ko mēs runājam gan ar slimnīcu vadītājiem, gan ar tām pašvaldībām, kurām šīs slimnīcas pieder. Jo atkal šeit nav jau tikai tā nav slimnīca. Tie ir iedzīvotāji, kuriem jāsaņem palīdzību. Un tas ir primāri, kā to nodrošināt. Un faktiski mums bija arī iestrādes jau ar esošo ministriju vai ministri arī tai skaitā, lai šo problēma faktiski risināt. Vēl viens svarīgs jautājums. 7. augusta vētras izraisītās sekas izmaksās miljonus. Tas arī ir skaidrs, un skaidrs, ka bez valsts atbalsta neiztikt vienošanās starp valdību un pašvaldībām. Vismaz nosaka, ka valsts līdzfinansējums būs vismaz 50%. Pašvaldības skatījumā, par ko vēl nav panākta vienošanās šajā valsts atbalstā? Vai tur, kad varētu būt lielāka skaidrība, un arī tas vispār kopējais apjoms, kas tad būtu nepieciešams? Kas vispār ir radīts, kādas tās sekas ar tas finansējums izskatās? Manuprāt, šajā situācijā pirmo reizi pa ilgiem laikiem tā reakcija bija diezgan strauja. Un pēc vētras gan ministrs, gan valsts prezidents nekavējoties faktiski ieradās šajā vietā un pats redzēja situāciju. Un ja to savām acīm redzi šo situāciju, tad ir nu, pilnīgi savādāks viedoklis ar lēmumu pieņemšanā. Nauda tiek izmaksāta, ir solījumi ne tikai par atbalstu, ne tikai par šo atbalstu, kas ir, nu, kur ar pašvaldību savus līdzekļus liek iekšā, bet, protams, ar to jau nepietiks, ar to naudu, kas ir atbalsts, tas ir tikai minimālās prasības. Mēs redzam, kas notiek zemniekiem ar laukiem, mēs redzam, kur uzņēmēji ir cietuši, kur ar nākus pašvaldībām kā pie pirmā, kam faktiski būtu tālāk arī, kas padod informāciju pārēji. Bet nauda būs arī šeit, līdzekļi būs vajadzīgi, un tās jau nav tās 5 pašvaldības, kas bija sākumā vētras, ir vēl bijušas, un līdzekļi ir vēl būs vajadzīgi. Sēku apzināšana arī, kaut vai šīferu, kā mēs redzējām, šīferu nodošana bija mēnesis, ko nevar izdarīt, pagarināja vēl par mēnesi, jo līdzekļi jābūst ir šogad. Nu, cerams, ka paspēs. Skalā no 1 līdz 10, kā vērtēt valsts un pašvaldības sadarbību šīs krīzes risināšanā? Jā, tas skolotājiem, jā. Es teiktu, ka laba. Laba, tātad 7. Paldies. Paldies par sarunu šorīt un sekosim līdz, protams, kā arī šodien rīt saruns ar Eviku Siliņu, potenciālo ministru, prezidenta amata kandidātu. Gins Kaminskis, pašvaldības savienības vadītājs šorīt.